salons Prior ir augstas klases salons, kas strādā ar deluxe klases kosmētiku. Salonā man patīk atmosfēra, draudzīgais kolektīvs un tas, ka katru dienu nav kā rutīna. Šeit man patīk šis plašums, gaišums, kolektīvs un vispār apkārtne. Mēs dzīvojam savā mazā pilsētiņā ļoti mierīgi un forši. Lai strādātu labā salonā un būtu šeit apmierināts, jābūt apmierinātām trijām lietām. Tā ir lokācijas vieta. Mēs strādājam salonā Prior viesnīcas Latvija. Tad ir super, tas ir centrs, kur ir apgrozots ļoti daudz cilvēku. Salonā klientu piepildums ir diezgan labs. Otra lieta ir profesionāla kosmētika. Labio estetika, man liekas, sniedz lielisku iespēju pilnveidoties un attīstīties un apmeklēt seminārus, braukt uz konkursiem un tā tālāk. Trešā lieta, protams, ir, lai tu justos labi, tas ir salona interjers. Un mums pievienotā vērtība noteikti ir salona darbinieki un mani kolēģi, kas, protams, ikdienā sniedz atbalstu roku, mēs esam draugi. Un jauna meistara, jauna kolēģi noteikti papildinās mūsu lielo draudzīgo kolektīvu. Kāds no mūsu trīs saloniem gaida tieši tevi, tāpēc nebaidies uzrīktēties un sūt pieteikumu, jo varbūt pavisam drīz tu būs daļa no mūsu Prior kolektīva.